Es esmu balsojis, šis ir vislielākais, kad es esmu iesākus savu vlogu, bet ir 11 vai pus 12 vakarā, un es pēc 5 stundām braucu savā Erasmus braucienā. Es vēl visu nedēļu domāju, kā es kārtošu mantas ar jums kopā, kā es kārtošu šemdānu, šķirošu visu un tādā garā. Braukšu uz Covid testu un ko tik vēl nē. Bet, ziniet, es nevaru izskaidrot savas sajūtas. Es, protams, tagad... Nu, tā kā, tagad sāku filmēt, un man nenāk raudiens un nekas tāds. Bet jā, tas sajūtas pēdējā nedēļā bija tāds, kāds bija. Mans telefons šobrīd uzliks ir mazā čemdāna. Es tikko beidzu visu kārtot. Mēs skatāmies muzikālo banku. Es atnācu, kamēr vēl nav izņemta rezultāti, ātri iesākt šo video. Jo, jā, pēc kaut kādām 5 vai 4 pusstundām mēs braucam uz lidostu. Es soli īsti līdz galam nezinu, kurš brauks, kurš nebrauks. Jo mums sanāk izbraukt. Man ir lidojums 7 no rīta, un sanāk, ir jāizbrauc no Iecavas, kamēr vēl ir mājasēde, komandanta stunda. Un sanāk, visiem, kas brauks, ir jāuztais tas tā lapa, kāpēc mēs esam komandanta stundas laikā ārā. Tā kā jā, tas man jāuztais, tas vienīgais dokuments, kas nav uztaisīts, bet jā, man ir lielais šemdāns, kurš tikko nosvēra, viņš ir 16,6 kg, nezinu, kā mums izdevās. Varēja būt 20 kg, kas jau arī diezgan maz, man liekas, priekš lielā. Un tā man vēl būs mugursoma, šāda te, kurā man būs dators, ēdieni lidmašīnai. Tad te man ir vienkārši kaudzi ar dokumentiem, paskatieties. Šos visas ir lapas, ko man vajadzēja printēt. Tie dokumenti, ko vajadzēs studentu rezidencēs. Reāli tur bija rakstīts, ja nebūs visi šie dokumenti, tad mums nedos atslēgas. Tad te ir negatīvs Covid tests, kurus taisīju vakar. Vakarā, laikam, jā. Vakar pēcpusdienā. Man jau pēc pāris stundām reāli atnāca negatīvs. Es viņu biju pieprasījusi angļu valodā. Man atnāca gan angliski, gan latviski. Tas arī tik parši. Tad tam ir savu drēbes, kuras es vilkšu. Viena riskanta lieta, ko es darīšu. Es esmu izdomājusi, ka es vilkšu līdmašīnā. Un viss ar šos zābakus, kuras es nekad neesmu vilkusi. Jo es tik riskanti vilkt. Kā vienīgo zābakus ņemt līdzi, zābakus, kurus nekad neesmu ievilkusi un ievilkājusi un vispār. Bet jā, šos nopirku pirms kādas nedēļas, pusotras Asosā. Annai bija tāda paša, un tad man ļoti patika viņas, bet man viņa bija pamazu, tāpēc es nopirku sev. Tajām tur stāv drēbes, ko es vilkšu. Es braukšu rudens mētelī. Es ļoti ceru, ka es nenosalžu. Tur, kur es braukšu, it kā rāda, ka ir kaut 10-13 grādi. Tikko arī pusstundu pirms maisēdes. Nosūtīju 4 pakas, 2 pakas bija konkursu uzvarētājiem. Es izdomāju pirms braukšanas izšķirot pilnīgi visas savas kosmētikas kastes. Nu, tā kā nevis lietotās, bet nelietotās, kur man izsāc dāvanas sūt, un ko es arī pat, protams, dažreiz pērku. Es domāju pilnīgi visu atdot saviem sekotājiem. Tad es izlozēju milzīgi kasti, un tad nosūtīju tikko divas pakas konkursu uzvarētājiem. Tad es nosūtīju vienai meitenei savā telefona garantijas līgumu. Es labi šodien pēdējā brīdī pārdošu savu telefonu, jo es sapratu, ja es viņu pārdošu pēc 4 mēnešiem, viņš, nu, nav pārāk gudri, tad to paspēju izdarīt, un ko es vēl sūtīju. Un Asusā es sūtīju vienu pakāpi, ka es vienkārši nevaru iedomāties to brīdi, kad mēs aizbrauksim uz lidostu. Un, ak, Dievs, nē, kāpēc raudu. Bet jā, es pat nezinu, ko jums parādīt, ja es jau čemodānu sakrāmēju bez jums un visu izdarīju. Tad jau droši vien tiekamies lidostā. Es tātad atveru 3 paciņas. Es viņas nav atvērus. Man tad diezgan slīts apgaismojums, jo es jau savu ringlaitu ieliku čemodānā. Es izdomāju ņemt viņu līdzi. Viņš tā kā nav pārāk smags. Bet jā, šeit tāda paciņa no L'Oreal. Tā, vai kas te labs ir. Cik forši. Te ir kaut kāda, laikam, jauna līnija. Sejas kopšanas. Bāc, mašam kaut ko vajadzēšu to paņemt līdzi. Es vispār tā kā neesmu paņemts ne šampūnas, neko. Es sejas kopšanai tikai šo to paņēmu. Bet jā, šeit ir šāda sejas kopšanas līdzekļa no L'Oreal. Tā ir tālāk man paciņa no AliExpressa. Man liekas, ka tur ir kaut kas telefonam. Man stiklu plēvītes vai... Jā, šeit stiklu plēvītes. Reāli, man tā sāpēja sirds pirkt. Es nezinu, vai Tele2 vai Bitē, kur, kad vēl bija veikali vaļā, stiklu plēvīte pa 25 eiro. Un trešā paciņa arī no L'Oreal. Un es šo redzēju kaut kam jau Instagramā. Bet te ir, kas te ir?
Bambi, Oversized Eye, Lorel. Vai esi gatavā iegūt jaunu dimensiju savām skropstām? Paldies, jā, es esmu. Un tad te ir... sejas maska. Šis man noderēs. Es taču nezinu, cik man jāņem līdzi maskas ir. Vai man viņas būs kur laicīgi izmazgāt vai nē. Bet jā, šo es lieku uzreiz savā mugursomā. Superīga lietiņa. Un tad vēl, tas sakos, duši vien superīgas lietiņas. Tātad šeit ir laineris, acu zīmulis, superlaineris, superslim un skropstuši. Tā kā jā, šīs ir mans pēdējās PR paciņas, ko es saņemšu. Pat daudziem mēnešiem. Oh, bet jā, rītīgi forši. Nu, mēs esam lidostā. Es varu cākt iepazīties ar Aniju. Un mēs atnācām tagad uz pilnīgi citu sektoru, vai nezinu, kā to sauc, lai ielietu ūdeni pudelē. Un mēs viņu tikko atradām. Ok, tagad paspēšu. Paldies. Es aizgulējos, man vajadzēja celties 4:15. Es pilnībā nezinu, kā tā sakarā nenoskrēju modinātājs. Man tā ir bijis kaut kas divas reizes dzīvē. Un es pamodos 20 minūtes laikam vēlāk. Tā kā nekas tāds, bet notikam tā. Jo sākās bišķiņ tas stresiņš, ka viss tiks nokavēts. Bet jā, beigās mēs esam ļoti laicīgi. Tagad atradām to ūdenskrānu un iesim atpakaļ uz mūsu geitu. Sanāk 15 minūtes līdz kapšanai iekšā. Tā kā viss ļoti labi pagaidām. Es nezinu, vai visi var man dzirdēt šitie skadros, bet es to automālu šķukstējuši. Vispār likās, ka lidosti būs pustukša, lidmašīna būs pustukša. Bet nē, izvēlētos arī citiem cilvēkiem. Pasaulē notiek dzīve, ne tikai mums. Tā kā jā, te ļoti gara rinda. Un mēs ejam uz lidmašīnu. Sagatavot iegāšanas kartes un pases atvērtā veidā. Paneicamies, ka izmantojot tā... Nu viss, mēs dodamies uz lidmašīnu. Šis ir piemērts brīdis, kas esmu 1% excited. Jē, kāds ir sniegs. Pirmo reizi kaut ko tādu rozīgāšu kupenām. Čīgi. Tagad ir jāuzrāda negatīvs Covid tests un pase. Tad mēs iesim pēc čemedāniem. Un tad būs pati grūtākā dienas šodien. Mums būs jāatrod vilciens, kā nonākt mūsu rezidences, kur mēs dzīvosim. Tā kā jā, tagad iesim tādīt testus. Tu esi reāli nespēju, kas man ir. Man jau otro dienu pēc kārtas pēc Covid testa tā kā sinds pedagoni. Bet jāpaldies, man ir vēl viena maska līdzi. Izskatībā skrien atpakaļ pēc savu čemdonu. Tad tā Anī vienu ar mūsu čemdoni. Tāds ir mēs šodienas lidojuma outfits. Es uzvilku smagāko metali virsū. Tad smagākie zābaki. Un sporta bikis un džempers. Nu, protams, nepietika ar to jauku. Man pēkšu sāk teciet asins pedagonu. Un es skrēju stulti un meklēju. Es atnāku atpakaļ no Anīs tā tikai vienu čemdonu. Un viņas čemdāns nav. Un jā, un tā kā rāda tajā lodziņā, ka viss jau ir atdots un ka ģipa viss ir kārtībā. Nu, ģipa Air Baltics ir viss čemdāns atdevis. Un mēs tagad aizējām pie tā servisa, nu tā kā, kas pa čemdāniem un visiem bagāžu atbildi. Un viņa apsāstīja Anijas lapiņā, kas ir tā, ko dod pie čemdāniem. Un viņai pasaka, ka viņas čemdāns ir aizsūtīts uz Romu. Tagad mums jātiek uz to dzīves vietu, kur mēs dzīvosim. Un sanāk, viņa čemadānu atradīs uz to vietu. Tad, kad būs nākamais reizes no Romas uz Parīzi. Un viņai nav ne jausmas, kā tas vispār varētu būt. Stilīgs biļets. Mums ir pirmās pusdienas brokastis Francijā. Sadarās šādu te vrapu. Un par šo dzērieniņu un varā pamēst samaksāju par 7 eiro. Dieviņa Francijas cenas. Ok, mums šodien notika arī kaut kas labs. Mēs atskrējām uz vilcienu.
Un tur pie vilciena stāv tāds vīrietis un īstās tā kā vilciena darbinieks, tāds ļoti zīmīgi saģērbies. Un mēs pieņem pie viņa iedod mūsu biļetes un tā kā prasam, kur mums jāiet, jo tur katrs vagons ir no citiem numuriem, un tad mēs tur nebijām kārtīgi izpētījuši, kas mums ir tādā kā. Tad mēs iedodam viņam, viņš saka, ejiet uz pēdējo, un tad tur būs tāda istabiņa, jūs varat dziedāt, dejot, un tad beigais asprāts, ja mēs neko nespratām, mēs atnākam un paskatīties, kāda mums šeit ir istaba. Labi, man ir kauns filmēt, jo tā otra vagoniņa skatās šeit uz mums, tā ir reāli atsevišķi ieja, un šeit viss ir tukšs. Kas? Šeit viss ir tukšs, redzēt? Tā? Nu, šis ir mums. Es jau ceru, ka mums neārestēs par šo, bet reāli cvīrēs teica, lai mēs nenākam. Tā kā jā, tagad trīs stundas šajā burvīgajā istabiņā, un mēs būsim klāt. Mums ir jābrauc vēl 80 km. Paskatīties kāda smuka pilsētiņa pa ceļam. Visu laiku bija tāds mazāks pilsētiņus vai lauki, ļoti daudz dzīvnieki, kalni, viss kaut kas tāds. Jā, baigi smuki. Mēs esam nonākuši pilsētā, kurā mēs dzīvosim. Nākam mums 4 mēnešus. Un mēs braucam, mēs sākumā gaidījām autobusu, un tad mēs sapratām, ka taksi dušiem būs ātrāk, un mums vēl jāapspēja nopirkt ēdienas, un labi, kaut kas tā kā, jā, tagad mēs dodamies. Nu, sveiki, draugi, ir nākamā diena, ir jauna diena, ir daudz labāks garstāvoklis kā bija vakar. Es, man liekas, pēc tā, ka mēs braucām taksī, neko vairāk nenofilmēju, jo no tā brīža viss gāja šādi te uz leju. Un vakardien galīgi nebija laba diena, es teiktu top 3 sliktākā manā dzīvē, bet jā, šodien ir mazliet pozitīvāks garstāvoklis, tad jau vēlāk iespējams es pastāstīšu tādu rezumē, kā mums vakar gāja, bet jā, šodien vēl tas viss tiks kārtots, bet tagad mēs ejam uz veikalu, uz pārtikas veikalu, vakar mēs tā arī uz viņu netikām. Dzīvojām badā reāli visu vakaru. Nu, labi, visu mēs tik ļoti negribēja sēst, bet nu, teorētiski badā. Bet jā, tagad mēs iesim meklēt pārtikas veikalu pirmo reizi šeit, un tad jau redzēs, kam tālāk ies. Francijā jābūt maskām visās publiskās vietās, arī tās vietas ir ārā, tāpēc jā, man ir maska. Un es iznācu ārā pie tām studentu rezidencēm, kur dzīvoju. Un jā, un ieskriekšā pēc maskas, viņa aizmirst savu masku. Istabā. Un šodien izskatās pat ir labs laiciņš. Es esmu saģērbusies diezgan plāni. Rāda kaut kādi 12 grādi šodien būs, kas ir forši. Un jā. Es viņu jau ātrā soli ieiedz veikalā, vispār būs ļoti silti. Bet jā. Tā tu izskatās. Un pat saulītē ir izlīdus šodien. Šādi izskatās ratiņi. Bagetī, jā, uz kāds bagetes bāc. Mēs pārkam tev vai tur? Nu tā, tagad izstās mūsu ratiņi. Pilns, ar visādām labām lietām. Tūlīt, dalīsim un maksāsim. Tā, skaitās, šeit ir pilns maiss ar visādām dzīves nepieciešamībām, šampūniem, zobirstes dvieļi, lupata, viss kaut kas tāds. Un tad šeit ir ēdiens no franču brokastīm. Mēs nodrukām bageti, paskaties. Vienkārši tur bija pilns stenciviņam. Tad šeit ir krosāni no maza veikaliņa, kur ir tādas lietas. Un tad visādas tādas inčīgas lietas. Man liekas, tādi evrapi veģetārie un kafīņa. Es nezinu, kāpēc es vienmēr sauc kafijas, kas ir tāds mazīs, bet par kafijiņām, nevis kafijām. Un, nu, jā, es esmu katru lietu necilēšu, bet ļoti viss kaut kas garšīgs daudz. Paskaties, piemēram, šo. Nu, beidzot, mēs ēdīsim. Mēs pēdējo reizi ēdām šādu stevu rapus vakar ap 3. Cik jūs tas bija? Ir 12. 12 nākamā diena. Ak, Dievs! Oh my god! Jep, labu apetīti mums! Šis bija vienīgais nāžu
nazis pieejamais tajā mazajā supermarketā. Un tagad mums ir 6 naži. Kuram gan cilvēkam nenoderēs 6 naži? Pēc tā, mēs tikko satikāmies ar vienu no badī. Mums tā kā katrā ir piešķirts cilvēks, ar kuru mēs komunicējam, kurš mums palīdz visu kaut ko izdarīt un tādā garā. Un ja mums, es pagaidām ar savu vienu neesmu satikusies, bet jā, mēs tikko satikāmies ar to Anijas meiteni, jo otro reizi mums arī vakar nenormāli daudz palīdzēja. Un mēs atnācām pagalmā uz universitātes pagalmu, kur mēs mācītos, ja notiktu mācības klātienē. Bet, nē? Ok, sorry. Nav tam ar mūsē, jā. Tās meitenes fakultāte. Un... Jā, un universitātes biblioteka. Un te ir tik smuki, vienkārši. Pilnībā es beigšu rādīt savu seju un parādīšu jums. Ok, mēs apspriedāmies ārpus kamerām tikko ar Anniju un izrādās, ka... Un izrādās, man tomēr bija taisnība, jo mums ir divas fakultātes, jo mums pietrūka, tā kā līdz man labā gaismu, o, perfekt, jo mums pietrūka priekšmetu angliski mūsu tajā juridiskajā un politiskajā kaut kas tāds fakultātē, tāpēc mums ir arī menedžmenta un ekonomikas fakultāte, kur mums ir trīs priekšmeti. Nu, kaut kas tāds labs labprojām nāc parādījis pagalmu tagad rādu. Jā, šādi te izskatās. Vāc, tik žēl, ka mums nekas nenotiek klātienē. Galvenais interesanti, ir ļoti, ļoti daudz studenti. Mēs, kad sēdējām tur vienā vietā un pildījām kaut kāds dokumentus, tur skresliņi vienkārši bariem cilvēki nāca mums garām. Bet jā, tāds te pagalmiņš stilīgs. Un tad tur ir biblioteka. Mēs tā izdomājam, ka šitais rakstiņš viņiem varētu būt kaut kāds tipiskais šai pilsētiņai. Jo tā, ka mēs skatījāmies bildes, tad tādas Google bija, bet es izdomāju, ka tā ir viena iela. Bet reāli visām ielām ir tādas mājiņas ar to rakstiņu. Ļoti smuki. Bet man izdās, ka viņas pišķiņ, ka viņas tad sabruks. Bet nu, ja turās, tad turās mums priekš. Reāli. Paskatieties, kas ir mūsu universitātes teritorijā. Automāts. Un 4 sieru. Ei, tu nost. Kurš taisa pizzas? O, kad Dievs, mēs noteikti kaut kad pasūtīsim. Skaties, mums ir franču valoda. Un viņa... Au, revoir. Un mums ielika vienā grupā, tā kā Zoomā, kad ir tās... Dalībnieki tādā mazā čutņā. Mums ielika kopā runāties vienkārši veiks, ne? Šo visiem, mēs esam atpaļ universitātes teritorijā. Ir 9 no rīta, mums šodien 9 bija tikšanās, un Anija tagad ar to meiteni vietējo iegāja iekšā uz to tikšanos, un man ir it kā 9:15 tikšanās. Šodien mēs kārtosim to, lai mēs varētu dzīvot kopā vienā ēkā, jo it kā klīst kaut kādas baumas, ka būs šeit atkal lockdowns. Ja mēs nedzīvosim vienā ēkā, mēs patrāli nevarēsim tikties. Tā kā jā, man ir bišķi uztraukums, kā viņi tur tūlīt ies, jo drīz jau man ir jāiet, un tad es jau principā būšu uzzinājusi, kas tur notiek un kas tur nenotiek. Bet jā, es tā kā tagad sēžu ārā tajā universitātes teritorijā, un tev ir tāpat jābūt maskai, tāpēc jā, man liekas, es visu laiku vienkārši šajā video esmu ar masku. Bet nu, es tiešām ceru, ka jūs man dzirdat, un tad, ka mēs būsim... Tad, ka mēs būsim šo situāciju atrašanājuši, es droši vien apsēdīšos un visu normāli izstāstīšu vēlreiz. Un jā, tad jau parādīšu, kā mums izskatās tur, kur mēs dzīvosim. Bet jā, tagad es sēžu un tur vīkšu skanījai visus nokārtos. Es tajā mītingā, kas šobrīd notiek. Ja domājieties, man ir sadarbība ar About You, un mēs sarunājam, ka man viņa būs arī Francijā esot. Paskaties, mēs atnācām to vietu, kur man ir pakas atnākušas. Un viņa saka, tur ir 5, tu tiešām varēsi viņas aiznest, es lādu, jā, jā, un viņa man parāda. Un šās ir 3, un tās nākamās ir vēl lielākas. Mēs tagad atnācām šādu parku, nevienmāls smuku, un tagad domāsim, ko darīt, vai viņas var izkrāmēt, vai ko es nesaprotu. Un parasti Latvijā atnāk 2 kastes, ir pat bijis vienā, tagad ir 5 kastes, un es neesmu pasūtījis ne vairāk vai mazāk, tā kā jau ļoti dīvaini. Nu tā, tūlīt mēs esam vaļā pirmo kasti, šis būs tas dīvainākais hauls. About You, kā tu no dzīve ir bijis parkā? Ok. O, es redzu savus svārkus. O, jā! Šīnās es varētu sabāst pa maiju. Jā, manos arī varētu elgt.
Nu tā, es aizgāju pēc tām vēl divām un paldies Dievam, viņas bija šitas mazas. Viņas arī izņem un šīta misena ir pilna ar manām kastēm un vēl viena. Es tur nefilmēšu, tur cilvēki. Ok, vēl viens updates, mēs izņēmām veļas grozu. Un pilnīgi visas mantas salikām tā, un tagad man palika tikai viena kasta. Un man tagad es šitā diešu, tas ir kā lai parāda, cik viņš ir liels. Pagā. Bet mēs tam nācām autobusā. Likās, tas paliks kaut kur tur uz ceļa. Mums ir tavišķi zooms. Man patīk mammas prezentācija. Foto zakts. Vienkārši lieliski. Viņas dzied ar Annu. Tikai es nevaru. Es nedzirdu skaņu, jo man iet austiņās. Mēs pirms kaut kas pasotas stundas pasotījām ēdienu. Savā pirmajā dienā Uber Eats atcēla pasūtījumu. Tāpēc mēs izdāvām, ka mēs šķiem pasūtīsim no cita ēdienu piegādātāji. Tā esot divi šķie pilsētā. Un viņi jau 40 minūtes kavēja mūsu to pasūtījumu. Un mēs tikko piezinījām, un viņi teica, ka viņi nevarēja piezinīt uz Latvijas numuru. Un ka viņš pēc 5 minūtēm būs ārā pie durvīm. Tā kā es tagad eju, un mēs redzēsim, vai viņš tur būs, vai viņš tur nebūs. Tā. Pagaidām es stāvu, gaidu. Ārā paldies Dievam ir silts. Es esmu jaciņā. Un čībās un augsti, bet es neredzu nevienu kurjeru. Oh my god, es tikko redzēju kaut kādu rolleri, tikuši brauc ar lielu maisu iekšā pagalmā. Es ļoti ceru, ka cim mūsējais kurjers. Bet tikai es vienkārši stūru stāvu un būru. Skatoties, būs viņš vai tas nebūs. Es tikko dabūju mūsu pizzas. Un protams, viņi sajauca pasūtījumu. Viņš nerunāja vispār angliski, pilnībā. Viņš tāpēc viņš skatās man tā kā virsū. Viņš mēģina kaut ko pateikt. Viņš nevar pateikt. Tā kā, un tā žēl viņa bija. Bet jā, mēs pasūtījām kolzera, bet viņš atnesa šo. Nu nekas, Anna iešas labāk pateikt. Mana Margarita izskatās labi šādi. Nu tā, ir jau 11. vakarā. Šiem bija gara diena, man bija praksis aizstāvēšana. Un galvenais, nu, lielākā daļa mūsu universitātē praksis aizstāvēšana bija pagājušana daļa. Un savīgi cerēju, ka man būs jau pagājušana daļa pirms aizbraukšanas, bet jā, beigās sanāca, ka man bija šodien. Un, protams, tā ir diezgan slikts internets. Un es tieši tajā brīdī, kad man bija praksis aizstāvēšana, kad es runāju un stāstīju savu individuālu uzdevumu, man izmet ārā no Teams. Kā jau man likās, ka tā varētu notikt, kad mēs atstīk atpakaļ iekšā un viss izdevās labi. Es nezinu, vai es pastāstīju normāli vai pilnīgā hausā, bet es vēlreiz ātri pārējušu pār tam timelineam, kas notika pirmajā dienā, kāpēc mēs tik ļoti pārdzīvojam. Un jā, nu tā diena bija tiešām nenormāli, emocionāli, slikta un tādā garā. Nu, tas fakts vien, ka mums bija jāatvedās un jābrauc prom jau padarīto dienu tādu traku. Un tad mēs beidzot esam nonākuši Parīzē. Mans čemodāns ir Parīzē un Anīs čemodāns ir Romā. Labi, tā pirmā lieta. Tad mēs atbraucam uz mūsu studentu rezidencēm un uzzinām, ka es esmu pierakstīta vienās rezidencēs, Anī ir pierakstīta citās. Un mēs nedzīvojam vienā vietā. Un Francijā komandanta stunda ir no 18.00 katru dienu. Un, kad mēs to uzzinājām, bija pirms pār četri, kaut kas tāds. Un, nedomājieties, mēs esam vienkārši visu dienu, jau tajā brīdī kaut kas 12 stundas, tā kā mēs esam no Latvijas kulšās šo pilsētu. Un visam pa virsu tai trakajai emocionālajai dienai vēl notiek šis. Tad viņi saka, ka viņi pilnībā neko nevar mainīt, ka tas nav viņa lēmums, ka, nu, ir, pieņemsim, ir uzņēmums vai firma zem universitātes, kurā mēs mācāmies tagad, un viņi vienkārši sadalījuši mūsu vien tur, un ka šie konkrētie darbinieki pilnībā neko nevar izdarīt tīpuši svētdienā, lai mainītu kaut ko. Tad, jā, sanāk, kad mēs izdomājam, ka mēs iesim uz manu to dzīves vietu, kas ir šī dzīves vieta, un tad celsimies rīt agri no rīta un sāksim kārtot visas lietas, lai ir izsnāt šo. Un jā, tad mēs bijām tajā dienā ēduši tikai tos lavašus, ko es parādīju
tās dienas kadrā. Un tad mēs beidzot nonākam šajā istabā, kas arī jau bija ļoti liels process, lai vispār nonāktu. Un tad mēs uzzinājām faktu, ka visi veikali ciet, jo ir svētdiena, un pēc stundas sākas komandanta stunda. Un bija pieci. Mēs sapratām, ka mēs nedabūsim šodien vispār neko ēst. Mēs nedabūsim nopirkt tualetpapīru, mēs nedabūsim nopirkt ūdeni. Krānā ūdens smirdēja pēc hlora, viņu nevarēja iedzert. Tāda bija tā pirmā diena. Mēs vienkārši abi sēdējām istabā un raudājām. Nākamajā dienā nevarēja neko darīt, aiznākamajā nevarēja. Šodien ir 4. vai 5. diena, un šodien Anī dabūja istabu. Un ne tikai vienkārši dabūja šajā ēkā sev mājiņu, istabiņu, nezinu, kā lai pasaka mājvietiņu, bet viņa dabūja šajā korpusā, šajā gaitenī, kur es esmu divas vai trīs istabas tālāk. Nu, vienkārši izcīla atrisinājās šī situācija. Čemodāna lieta vēl nav atrisinājusies, bet čemodāns jau ir izsūtīts, tā kā kaut kad šodien rītam arī ir jābūt. Tā kā, jā, tāds bija mūsu pirmās dienas šim te lielajam notikumam, piedzīvojumam. Esam jau mazliet iedzīvojušās. Es droši vien nākamajā video parādīšu, kā es esmu jūs iekārtojusi. Mēs vēl kaut kad tuvākajā dienās plānojam braukt dzīkajā. Vēl projām ir tāds ļoti, ļoti dīvains sajūts, man tā ceļa, ka esmu vienkārši ceļojumā. Visu laiku ir jānesā maskas. Man tāds iekšies varbūt vienīgais kadrs, kurā man nav maska, jo pilnīgi visur jānesā maska. Koridorā, ārā, ejot pa ielu, autobusā, pieturā, visur pilnīgi šeit jābūt maskai. Tā man tikko izlādēs telefons un es esmu atpakaļ. Jā, es cenšos izdalīt gan pa Instagram, gan pa YouTube, jo noteikti ir cilvēki, kas neskatās man YouTube, kas man seko Instagramā, un es pirms arī otrādi. Tā kā jau varat man pieskaut Instagramā, tur es droši vien lieku kaut ko katru dienu YouTubeā, tad, nu, rētāk sanāk. Bet jā, es ceru, ka jums bija interesanti. Es ceru, ka jums būs interesanti arī turpmāk, un tajā teikamies citos manos video. Čau!